Re, viss ēters ir te! Bet svētdien, 30. oktobrī, Latvijas televīzija no Latvijas Nacionālās operas un baleta pārraidīs starptautiskā jauno vokālistu konkursa Operālija finālu. Tas kļuvis par stabilu tradīciju, katru gadu saņemot vairākus simtus pieteikumu, un šogad konkursā piedalās arī pārstāvis no Latvijas, baritons Daniels Kuzmins. Viena no spilgtākajām personībām ir šobam, kas jāpiemina, ko redzēsim arī Rīgā pie diriģenta pults, pasaules slavenais dziedātājs un diriģents Placido Domingo, šī konkursa žūrijas priekšsēdis un mākslinieckais vadītājs, bet vairāk mēs par šo visu pārunāsim šobrīd ar Latvijas televīzijas kultūras redakcijas vadītāju Ievu Rozentāli. Labrīt! Labrīt! No kura gala šo vērienu vispār var iezīmēt? Es saprotu, Operālija jau kā tāda, ja nokļūst līdz Latvijai, līdz Rīgai un fināls un vēl Placido Domingo klāt. Var vispār atšķitināt to ekskluzivitāti, kas mums sagaida? Tā ekskluzivitāte tiešām ir milzīga tādē, ka tas ir tāds, es neteiktu varbūt pats, tas ir pirmais konkurss pasaulē operas jomā jaunajiem dziedātājiem. Tepat tiešām pieteikumi ir simtiem, un viņi nāk no visas pasaules, no Āzijas valstīm, no Rietuma Eiropas, un tā konkurence ir milzīga. Un tas ir iezīmīgi, ka vienmēr tie, kas ir finālā, kas tiek līdz galam šajā konkursā, viņi dzied uz vadošajām skatuvēm. Tā kā faktiski pēc tam šie ieraksti, tad, kad kāds dziedātājs kļūst ļoti slavens, tad šis operālija ieraksts ir tāda īsta nozīmīga viņa vēsture. Starp citu, ja mēs runājam par Latvijas dalībnieku Dalīnu Kuzminu, vai tur Latvijai kaut kādas kvotas saistībā ar to, ka notiek Latvijā, vai tur tiešām tas konkurss ir pēc ļoti striktiem kaut kādiem skrupulozajiem noteikumiem? Jā, tas ir pēc striktiem noteikumiem, un tur ir ļoti prominenta žūrija, tur ir pasaules vadošo opernamu vadītāji, un no mūsu opernamu arī Egils Siliņš ir žūrijā, un tur nevar nekādā veidā, tur nav nekādas kvotas, un mūsu dalībnieks Daniels Kuzmins tiešām piedalījās. Jāsaka, viņš tālāk netika, tā kā viņš dziedāja startēja otrdien, bet, kas ir iezīmīgi, viņš bija viens no visjaunākajiem dalībniekiem vispār operālijas vēsturē, jo parasti šai konkursā startē, operai, lai būtu dziedātājs, ir balsī jānobriest, un tie ir parasti ap 30 gadnieki, bet Daniels ir 20 gadnieks. Viņš ir ļoti, ļoti, ļoti jauns, un tas, ka viņu paņēma jau uz šo pirmo atlasi, tas ir liels, liels notikums viņam un arī mums. Protams, mēs visi cerējam, ka viņš tiks tālāk, viņš arī bija uztraucies, pats atzina, startējot tomēr tādu prasīgu žūrijas locekļu priekšā, bet ko darīt? Bet cik daudz tiek līdz finālam? Kāds ir finālistu skaits un vispār tas, ko mēs no svētdienas tā pārraidītā koncerta, konkursa kontekstā varam iezīmēt? Cik liels būs, cik plašs priekšķis un daudzums? Sākotnēji piesakās 200-300 cilvēku, tad atlasa kādus 30-40, kas ir labākie, un tad tie piedalās, tad ir pusfināls, kurā tiek 20, un tad ir fināls, kurā tiek 10 dalībnieki. Tātad svētdien mēs redzēsim 10, es domāju, izcils priekšnesums, jaunos dziedātāju priekšnesums, tur būs dažādas krāsas, dažādas tautības, dažādas pieejas vokālajai mākslai, un parasti tas arī ir ļoti aizraujoši tādēļ, ka jūs jau zināt, kā ir konkursā dziedātāji. Tāji, viņi ir tik ļoti saspringti, uzvilkti un reizē viņi atdod sevi visu šim momentam. Un kas ir interesanti, ka mēs rādīsim arī starpbrīdi un mums būs starpbrīža intervijas sarunas ar šiem dziedātājiem. Mēs mēģināsim tā kā ievest skatītājus operas aizkulisēs faktiski, un, lai viņi sajūt šo te īpašo noskaņojumu un saspringumu. Nevarēs atslāpt mirkli, ne skatītāji, ne mākslinieki paši. Jā, Edgars Raginskis būs šo interviju vadītājs un starpbrīdī tieši tad, kad žūrija iet apspriesties, mums būs diezgan garš izvērsts stāsts. Mēs tur arī iekļāvam stāstu par Latviju, stāstu par operu. Tur būs intervija, ekskluzīva intervija Latvijai ar Placido Domingo, kas notiek šajās dienās mums. Jā, un skaidrs, ka viņš, protams, arī pie diriģenta pults. Un kā jūs teiktu, kas ir tas, ko mēs par viņu zinām un ko vēl nezinām, bet varbūt vajadzētu zināt? Es domāju, šīs lielās personības, kaut kādā ziņā, protams, viņas ir pretrunīgas, bet Placido Domingo ir viens no tiem tenoriem, kas ir jau pateicis pasaules mūzikas vēsturē savu vārdu. Un viņš ir bijis viens no... es domāju, ka pat tie, kas neko nezin par operu, atceras kaut ko par trīs tenoriem. Jā, viņš ir viens no šiem trīs tenoriem. Un līdz ar to viņa uzstāšanās vienmēr ir bijuši notikumi. Un šobrīd viņš, protams, ir tik cienījamā vecumā, ka viņš vairs nedzied, bet
viņš būs pie diriģenta pults, tātad viņš strādā ar šiem jaunajiem māksliniekiem, viņš viņus iedrošina un dod savas pieredzes kaut kādus graudus. Un, protams, ir arī ar viņu saistīti neslēpšu dažādi skandāli, bet nu, tas nav mūsu uzdevums šobrīd iedziļināties viņa personības peripetijās, bet gan saprast to, ka faktiski viņš un viņa ģimene ir uzcēluši šo te konkursu, jo līdzās Plasido šeit ir viņa dēls, Alvaro, viņa mazdēls Dominiks, kas ir tehniskais producents, tā kā viņi visi nodrošina, lai konkurss notiktu. Un tas notiek jau 29. Reizi, tā kā tas ir ļoti, ļoti jau izstrādāts konkurss. Nu, ko un svētdien, tad visu to varēs skatīt gan tiešajā tiešraidē, kas būs LS7 no 6, gan atliktajā tiešraidē LTV1 un replejā. No 9, ja? Jā, bet vēl ļoti svarīgi, ka šis televīzija ir izaicinājums, jo mēs nodrošinām starptautisku tiešraidi, kas ies kanālā Medici TV. Un tas ir ļoti, ļoti svarīgi, jo tāpēc arī būs daudz kas angļu valodā ar mūsu sinhrono tulkojumu, bet cilvēki visā pasaulē seko operālijas notikumiem. Tā kā viņš ies visā pasaulē un to nodrošina lieliska Latvijas televīzijas komanda ar režisori Agita Cāni Ķīli. Bešaubā. Nu, tad turam īkšs arī par jums kolēģiem visi. Jā, paldies, paldies, ka iezīmē šo. Un, jā, svētdienas lielais notikums operālija fināls LTV. Paldies.